Vienīgais, kas zīves nav. Mums teic, ka ķeroties tikai zaļām laivām, citām neķeroties. Jā? Jā. Redz, mums vismaz ķerās, pasties. Vai reka piķerās, re? Reka tikko bija tā kā copi. Točno jau, tagad, ka pilnē laikam bija. Ko spānas mājās liksiet? Kotletes, preķi. Kotletes? Kā savādāk. Uj, jomaju. Kupe tukša? A ne, vienu vizulu gan noķer. Noķer vizuli? Dobre. Tās jau ir daudz. Un kā, dzīva zivs neviena? Ne. Ne. Iedot zivu un tad pilnē, nu! Nu kā veicās, vīri? Kas te, zivs nav iekšu? Kā tad nav? Tik tālu nav attāk. Vajag prast tikai noķer. Nu, jā. Nekā, vīri, ja? Nu, šitāk tevi. Vārstās arī. Gadskārtējā līdaka mums 13. Gada ir noslēgusies. Tūlīt skatīsim lomus. Zupa, galvenais, kad katlā visa porši vārās. Un es domāju, ka kārtējo reizi mēs esam uzmanējuši par laiku. Laiks ir grandios. Un dalībnieki, acīm redzot to, ka ir pieraduši, ka mums ir labi organizētas sacensības, ir arī ieradušies ļoti kuplā palkā pirmo reizi. Mums ir tur pats 60 laivas, tas ir 105 dalībnieki, kas Jelgavu pagaidām tādu skaitu nav redzējusi. Es domāju, ka vīri, nestoties uz to, ka kaut kā bišķiņ neķērās, es domāju, ka nākamgad atkal būs klāt pie mums. Un nākamo gadu mums tā kāda ir, varbūt tās ierosme būs, varbūt savādāk taisīt šo sacensību, lai mums būtu ziema, zandarts un līdaka būtu kopumā. Un tad kopvērtējumu varbūt tās tā balva būs divreiz lielāka vai trīsreiz lielāka, bet tas nozīmē to, lai cilvēks aktīvi pavadītu laiku pie ūdeņiem un makšķerējiem. Tā kā es ceru, ka večiem ir paticis un tūlītās būs kopvērtējums, un tad jau redzēsim, kam būs šodienas lielākā līdaka. Rezultāti priecē un galvenais priecē to, ka mums ir daudz dalībnieku un es ceru, ka nākamgad būs vēl vairāk un es domāju, ka arī lielāka loma būs. Galvenais ir to, ka tas, kas mums ir tā pieredze, ka mums ir tie dalībnieki, kas uzvar vairāk kārtēji, šogad mums atkal tāpat ir trāpījies. Tātad pieredze un tā ikdienas braukšana par Lielupi un zināšana, kāda tā Lielupi izskatās, tas tomēr laikam dara savu. Tas priecē!